Tā specifika izgrauzījumiem ir tāda, ka viņam jau neinteresē kaltušais koks. Viņš iet iekšā svaigā kokā, un viņam vajag to svaigo koku nobojēt. Tā kā, nu, tā situācija ir tāda, kā, kā jūs redzat. Jānim Rengam mežs nav svešs. Viņš vairāk nekā 30 gadus strādājis dažādās profesijās, kas ir cieši saistīts ar mežsaimniecību. Šajā reizē ieradies apraudzīt egļu mežaudzes Dikļu pagastā, saņemts iesniegums kailcirtei. Nu, jā, kā jūs redzējāt, nu, mežs izskatās nu, bēdīgi. Un, mēs nu, ejam cauri, skatāmies šos te bojājumus, vai viņi ir svaigi salīdzinoši. Mežinim ir daudz pienākumu. Drīz iestāsies uguns nedrošais periods, kad sāksies neparedzams darba laiks. Lielākoties uguns apsardzība notiek tā. Ir signāls, vai tas nāk no kāda cilvēka, vai tas nāk no operatīvā dienesta, vai kādā citā veidā. Un pirmo, ko meklē rokā, tas ir apgaits mežzinis, kurš vislabāk orientējās šajā teritorijā, jo ir jāatrod, kur tas ugunsgrēks ir, un jāsaprot, cik lielā platībā. Pēdējos gados mežā daudz kas ir mainījies, sākot ar mežziņu skaitu un viņas lodzi. Agrāk viena darbinieka pārziņā bija ap 1000 hektāriem, tagad jau 15 tūkstoši un vairāk. Tehnoloģijas ienāk arī mežā. Torņos tiek izvērtēts, vai tiek tornī likti uguns novērotāji vai nav novērotāji, jo tas ir viss finanšu līdzekļi. Tur, kur ir blīvāk apdzīvotas vietas, tur mēs torņos pašlaik neliekam. Ir, cik es zinu, arī Rīgā jau ir eksperiments, kur ir kaut kādas kameras torņos salikts, ar caur kamerām tiek novērots. Jā. Mūsdienās daudz mežiņu, kur strādā valsts meždienestā, ir jau gados. Savukārt daudz jaunie speciālisti tiek pārrunāti uz privāto sektoru. Tad, kad mūsu kolēģi ir uzrakstījuši atlūgumu un iet projām, un mēs viņiem mēģinām noskaidrot, kas tad ir tas iemesls, kāpēc viņi iet prom. Tad, protams, daudzos gadījumos, lielākoties gadījumos ir tas, ko mēs dzirdam atpakaļ, ka viņus apmierina iespējams darbs, apmierina kolektīvs un viss, bet viņi iet uz vietu, kur viņiem piedāvā divreiz lielāku algu. Privātajā sektorā mežiņi ir ļoti pieprasīti. Latvijā šobrīd aktīvi noris mežistrāde, tāpēc ir algas tur mērāmas vairākos tūkstošos. Tikmēr valsts meždienas alga vidē ir no 1300 līdz 1600 eiro pirms nodokļu nomaksas. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.